tikai tāpēc, ka cilvēks ir bijis baznīcā, tikai tāpēc, ka cilvēks ir bijis kristīts, tikai tāpēc, ka cilvēks pat ir bijis daļa no draudzes, daļa no baznīcas, nenozīmē, ka viņš ir bijis paties kristiets. Līdz šim mēs esam apskatījušies uz vairākām bruņām, kas kristietim ir jāuzvelk, lai viņš spētu pretī stāties Sātanam, lai viņš varētu pastāvēt Sātana uzbrukumos. Mēs skatījāmies uz patiesības jostu, mēs skatījāmies uz taisnības bruņām, mēs skatījāmies uz to, ka kājām ir jābūt apautām ar gatavību kalpot miera evaņģēlijam. Tad pēdējo reizi mēs domājam par ticības vairogu, kur mēs paņēmām, kurš bija tik liels durvis, ar kurām mēs varēsim atraidīt visas ļaunā ugunīgā bultas. Un iemesls tam ir tāpēc, ka mēs iepriekšējās nedēļas esam mācījušies, un mēs katru nedēļu nolasam šo rakstvietu Efeziešiem 6. Nodaļu, 11. līdz 13. pants. Viņš saka, bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem. Kāpēc? Lai jūs varētu pretī stāties vēlna viltībām. Pretējā gadījumā, ja tu netērpsi sevi visos Dieva ieročos, tu nevarēsi pretī stāties vēlna viltībām. Kāpēc? Kāpēc mums ir jātērpjas visos? Jo ne pret miesu un asinī mums ir jācīnās, bet pret valdībām un varām šīs tumsības pasaules valdniekiem un pret ļaunajiem gariem pasaules tālpā. Citiem varam sakot, mums ir jācīnās pret Sātanu. Tas ir tas, par ko ir mūsu cīņa. Tāpēc, 13. pāns, satveriet visus Dieva ieročus, lai jūs būtu spēcīgi pretī stāties ļaunajā dienā un visu uzvarējuši varētu pastāvēt. Tas ir iemesls, kāpēc mums jāuzģēr visi Dieva ieroči. Un šodien mēs apskatīsimies uz jaunu bruņu, kas ir jāuzvalk ikvienam ticīgajam. Un tā ir atrodama 6. nodaļā, 17. pantā, 17. panta patiesībā pirmā daļa, kur rakstīts, ņemiet arī pestīšanas bruņu cepuri. Pestīšanas bruņu cepuri. Redzēt, mēs apskatījāmies uz aizsaru, uz jostas nozīmi, mēs apskatījāmies uz bruņām, kas pasargā visus dzīvībai svarīgos orgānus, mēs apskatījāmies uz kājām, ka kājas bija domāts, lai mēs stipri stāvēt, nebūtu izšaubām, un tepat laikā, lai mēs varētu iet, un tas, ko mēs tikko lūdzām, lai mēs nēstu Dievu vārdu tiem, kas Dievu nepazīst. Bet ķivere, cepure, bruņu cepure ir ārkārtīgi svarīgi karam. Ja mēs saprotam, ja mēs iet karām, piemēram, paintballā, tad, kad jūs visi esat piedalījušies paintballā, ir likums, tu nedrīkst nekādā gadījumā novilkt cepuri. Nekādā gadījumā. Tas ir vienīgais likums, kur tik ļoti uzsver. Negrib uzvilkt sev pautsargus, džeki, piemēram, vēl kaut kas, tās ir tavas problēmas. Bet sejai ķiveri ir jāuzvalk visos gadījumos. Viņi vienmēr tu uzsver. Tāpēc, ka tam ir, šeit mums ir ļoti būtiski orgāni, kā acis, smadzenes. Un, protams, tas ir tas, par ko mēs vairāk domāsim šodien. Par to, kā Sātans uzbruk mūsu domām, mūsu prātam, un ja viņš spēja mūs uzvarēt mūsu galvā, mūsu prātā, tad mēs tiekam sakauti. Sātans var ietekmēt mūsu domas, jeb ietekmēt tādā ziņā, ka viņš var mums dot domas, mudināt mūsu domām par kādām lietām, kas viennozīmīgi ir mēli bieži vien. Un tad, kad ticīgais notic šīm domām, kuras sūta Sātans, tad ir diezgan bēdīgi. Un tāpēc Pāvils saka, ņemiet arī pestīšanas bruņu cepuri, un tā ir ārkārtīgi svarīga sastāvdaļa no šī ekipējuma, ko Pāvils mums liek vilkt. Pestīšanas bruņu cepuri. Es iedošu nedaudz kontekstu. Konteksts ir tas, ka ļoti skaidri norāda, ka šie vārdi ir rakstīti kā instrukcija ticīgiem cilvēkiem. Šie vārdi nav rakstīti tādi, kad teiksim, šeit ir, piemēram, ka dāvs ir neticīgais. Un teiksim, mēs teikt, dāvu, tev ir jāpaņem pestīšanas bruņu cepuri, ja ne, tad tev Sātans sasitīs. Tur runā par to. Viņš runā uz ticīgiem. Un tad teikās, bet paga, vai tad ticīgie nav pestīti? Kāpēc viņiem vēl jāpaņem kaut kādu pestīšanas bruņu cepuri? Par ko es stāstu vispār? Un patiesībā te ir rakstīts, ja mēs gribētu pilnīgi precīzi to domu, pestīšanas drošības cepuri. Pestīšanas pārliecības cepuri. Kad tu esi pilnīgi droši un pārliecināts, ka tev pieder pestīšana, tāda veida cepura tev ir jāuzvalk. Un atcerieties, es tev esmu ik pa laikam teicis, ka ir divi lielie mēli, ar kuriem Sātans uzbrūk cilvēkiem. Tiem, kas Dievu nepazīst, Sātans uzbrūk darbojās tādā veidā, lai tas cilvēks nekad nenāk pie Dieva. Tad, kad kāds viņam stāsta par Dievu, viņš mēģina pateikt muļķības, tā nav, paskaties, kādi cilvēki tic Dievam, tie bieži vien ir vāji, tās bieži vien ir Romas laketiem, un tev tas nav vajadzīgs, mēģina novērst cilvēku no ticības. Bet tad, kad cilvēks ir kļuvis par kristieti,
Tad sāta un taktika mainās, jo viņš vairs neko nevar izdarīt, lai viņš vairs nebūtu kristietis, tad viņš mēģina panākt, lai viņš būtu neefektīvs. Par to mēs runājam pēdējās nedēļas, kāpēc mēs domājam par visām šīm bruņām. Un tāpēc tas ir veids, viens no efektīvākiem veidiem, kā sātans var sakaut kristieti, Dieva bērnu, kāds, kurš dodas uz debesīm, atņemt viņam pārliecību par viņu pestīšanu. Ja sātanam izdodas atņemt pārliecību cilvēkam par viņu pestīšanu, viņš jau ir sakauts. Viņš nav lietojams. Un es īstenībā par to domāju. Teiksim, kā jūs ziniet, es visu dzīves esmu spēlējis futbolu, pa pēdējiem gadiem, kad tā nevar teikt. Bet šodien Jūrmalā puikām spēlēju, kaut ko uzvarēju, kaut ko zaudēju. Bet tad, kad es domāju par komandu, ja mums būtu viens spēlētājs, kurš atnāk no pretinieka komandas, teikt, es arī gribētu pie jums spēlēt, mēs teiktu, okay, labi, nāc spēlē, un tad viņš zina pirms spēles, pateikt, zini, es īsti nezinu, kur komandas tikai grib, lai uzvar mūsējiem vai viņai, ja? Bet tas pagaidu vecīt, vai tu esi ar mums, vai ne, mums ar mums, jo, ja manā komandā būtu kāds cilvēks, kurš varbūt pat varētu spēlēt pie pretinieka komandas, tagad tāds nodevējs, es negribētu, ka tāds cilvēks manā komandā, man tāds nav vajadzīgs, ej projām. Un ja tāda attieksme ir kristietis, kurš nav pārliecināts, vai viņš ir pestīts, vai Dievs ir ar viņu, vai viņš ir ar Dievu, tad viņš nebūs efektīvs karotājs. Piemēram, ja es domāju par mūsu centra draudzi, un es skatos uz jums visiem, es gribu, lai jūs visi, kas esat pestīti, lai jums ir pestīšanas pārliecība par to, ka tev ir pestīšana, un tev neviens nevar viņu atņemt. Pretējā gadījumā, ja jūs nebūsiet pārliecināti, tad mēs būsim tādi nobijušies, tādi 50-50 kristieši. Un problēma ir tajā, ka tad, kad cilvēks notic šitām visām lietām, tad viņš ir sakauts. Un tas ir iemesls, kāpēc Pāvils mudina ticīgo stēpties visās bruņās. Un šodienas bruņa ir tieši šī pārliecības cepura. Bez kuras patiesībā tas ļoti viegli sakaujams. Un daudzi kristieši savu kristiešu dzīvi pavada bailēs, izmisumā, depresijā, nedrošībā. Un tad ko viņi dara? Viņi cenšas ar labiem darbiem pielikt pie tā, ko Dievs jau ir izdarījis. Viņi cenšas labi uzvesties. Viņi cenšas varbūt pat piespiest sev kalpot. Viņi cenšas kādas lietas darīt, lai ar šo darīšanu viņi justos tuvāki Dievam, bet mēs neesam tuvāki vai tālāk Dievam ar savu darīšanu, tāpēc, ka mēs apskatīsimies, ka viss ir atkarīgs no Dieva žēlstības. To mēs redzēsim. Un tad bieži vien, tad, kad mēs gribam ar darbiem kaut ko panākt un ar darbiem labi izskatīties Dieva priekšā, tad sātans var ļoti viegli mūs uzbrukt mums ar domām. Paskaties uz citiem kristiešiem, paskaties uz viņiem, paskaties, kā viņš kalpo, paskaties, kā viņš ziedo, paskaties, kā viņš dar to, paskaties, kā viņš lāsa, paskaties, kā viņš lūdz Dievu. Tu tā nevari. Paskaties, kā viņš, tu vismaz neko nezini par tā cilvēku dzīvi, kā viņš grēko, ka viņš negrēko. Tev liekas, viņš ir svēts, bet tu paskaties uz savu dzīvi, tu nespēji tik galā šo lietu, tu nespēji ar šo lietu, tu sabļauj uz bērniem, tu tur izdarīt šito, pārāk daudz laika pavadi telefonā, un tev viss šīs domas nāk, un sātans tev vienkārši sit laukā. Un tas viegli sakaujams. Un tas ir iemesls, kāpēc katram ticīgajam ir jāuzvelk pestīšanas bruņu cepuri. Un patiesībā tas ir tas, mēs ieraudzīsim, tas ir tieši tas, ko Filips Baumans, es zinu, ka kāda nenoklausījās, un ja jūs nenoklausīties, ejiet atpakaļ, ja jūs neesat izdzēsuši. Filips ielika 18 minūšu balss ziņu, un ja tu gribi noklausīties uz dubulto ātrumu, tad būs 9 minūšu ziņu. Balss ziņu par mormoņiem. Par mormoņiem, tiem, kas tur centrā ir uzcēluši savu baznīcu, jo viņi vispār nav kristieši, bet viņi sauc sev par kristiešiem. Un viena no lielākajām problēmām ar viņiem ir tā, ka viņi ar darbiem cenšas nopelnīt glābšanu. Un tas bija iemesls, ko arī Filips tajā video pieminēja, ka vislielākais antidepresantu patēriņš ir tieši Jūtas štata Amerikā, kurā arī dzīvo visvairāk mormoņi. Tāpēc, ka viņiem vienīgais veids, viņiem ir tā, ka tu kāpa trepēm, un ja tu sagrēko, tu nevis atkrīt vienu soli atpakaļ, bet atkrīt atpakaļ uz pirmo solīti, un tev ir jāsāk no sākuma. Un pēc 5, pēc 10, pēc 20 tādām reizēm tu vienkārši saproti, bāds bija 197. Klasē, atkrīt atpakaļ uz pirmo sākumu no sākuma, ne? Tas ir nožēlams stāvoklis, un tu dzīvo tādu dzīvi, un tu saproti to, ka tu nevar nopelnīt neko no Dieva, un cilvēks dzīvo depresijā. Nākošā tāda pati grupa ir tieši, man vienkārši jāiedod jums vienkārši, lai jūs saprast, katolistiskā baznīca saskaņā Romas katoļu reliģijas oficiālo mācību, lai cilvēks tiktu glābts, tas ir diezgan nogurdinošs uzdevums. Tas ietver tādus soļus, kā žēlastība, kas būtu okay, ticība, kas būtu okay, un tad sākās problēma. Labie darbi, tie ir vajadzīga kristība, jāpiedalās sakramentos, grēku nožēle, indulgences, baušļu ievērošana. Īsāk sakot, tas, ar ko katoliskā baznīca ir arī pazīstama, ir
darba teoloģija. Tu ar darbiem centies izpelnīties Dieva labestību, tu ar darbiem centies izpelnīties Dieva žēlstību, tu centies ar darbiem nopelnīt glābšanu. Un mēs apskatīsimies, ka tas nav iespējams. Un vēl viena lieta, jo kas pa lieta ir? Pie šīs mācības tu nekad nezini, vai tu esi izdarījis pietiekoši, vai tu neesi izdarījis pietiekoši, vai tu esi samaksājis pietiekoši, vai tu esi bijis uz visiem sakramentiem, vai tu esi visu sakramentus ievērojis, vai tu neesi izdarījis kādu nāvīgo grēku, kur tev nevar piedot, un tu visu laiku dzīvo bailēs. Un tad man interesētu īstenībā paklausīties, ko viņi varētu sludināt par tādu rakstuvietu, jo viņiem vispār ļoti maz no rakstiem sludina, bet par pestīšanas bruņu cepuru, kā tu var uzvilkt pestīšanas bruņu cepuru, ja tu īstenībā nekad nevar zināt. Tad tu dzīvo tādā 50-50, varbūt, ka būs, varbūt, ka nebūs. Bet Dievs negrib, lai mēs dzīvojam 50-50 kristietību. 1. Jāņa 5:13 rakstīts, tos jums rakstu, lai jūs zinātu, ka jums ir mūžīgā dzīvība, ja jūs ticat Dēla vārdam. Tātad tu vari zināt, ka tev ir mūžīgā dzīvība. Vēl viena problēma ir ar harizmātisko kustību, harizmātiskajām draudzēm, kurās arī ir tiek mācīta šī glābšanas, ka tu nevar būt droši par savu glābšanu. Jo tu viņu var pazaudēt. Tu vari izdarīt kaut ko tādu, kad Dievs tevi atmet, kad tu pazaudē savu pestīšanu. Un patiesībā tā mācība ļoti izdevīga no daudziem aspektiem. Pirmkārt, jau manipulācija. Ļoti viegli var manipulēt cilvēkiem. Ja tu nedarīsi to, tu dabūsi to. Ja tu darīsi to, tu dabūsi to. Un tā ir ļoti viegls veids, kā manipulēt cilvēkiem, kā iebiedēt cilvēkus, kā piespiest cilvēkiem darīt kaut kādas lietas. Un tepat arī Latvijā no tā jāmeklē, pa laikam Facebookā tagad viss kaut ko var redzēt, un es jau arī sako līdz, ko jūs šērojat, ko jūs dalaties, un vēl kādi cilvēki man padalās, un bieži vien mēs piesakojam, laikojam, un varbūt pat šērojam rakstus, kuros tiek mācīta tieši šī glābšanas, zaudēšanas mācība. Bet viņa Bībelē nav pamatojama, un pārsvarā viņa tiek balstīta tikai uz piemēriem no dzīves, uz pieredzi, bet ne uz rakstiem. Un tās rakstvietas, kas tiek lietotas, viņas bieži vien tiek izņemtas ārpus konteksta. Un arī mūsu draudzēji bijis kāds, kurš to ir mācījis, un tā rezultātā mums ir bijis jāizslēdz šis cilvēks, ja jāpalūdz viņam aiziet projām. Tāpēc Pāvils aicina uzvilkt pestīšanas bruņu cepuru, lai mēs būtu pilnīgi droši par to, ka tu zini, ka tev ir pestīšana, ka nekas te nevar izrādīt no Dieva rokām. Un mēs apskatīsimies tepatās Efezes vēstulē, jūs ņemat Bībeles līdz Efeziešu vēstuli otrā nodaļa. Mēs apskatīsimies, šī rakstvieta jau ļoti skaidra un ļoti zināma no galvas, jūs viņu visu ziniet. Te ir rakstīts, jo no žēlastības jūs esat pestīti ticībā. Tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana. Tātad pestīšana, glābšana, tā nav no tevis, tā ir Dieva dāvana. Un te ir rakstīts, žēlastībā jūs esat pestīti. Priekš manis vislabākais veids, kas raksturo žēlastību, ir tas, ka tu nesaņem to, ko tu esi pelnījis, bet tu saņem to, ko tu neesi pelnījis. Proti, tu nesaņem elli to, ko tu biji nopelnījis ar saviem grēkiem, bet tu saņem mūžīgo dzīvību, ko tu nebija pelnījis. Tas ir vislabākais veids, kas parāda žēlastību. Te ir rakstīts, jo no žēlastības jūs esat pestīti ticībā, un tas nav no jums, tas nav. Tas nav tā, ka tu vari izdarīt kaut kādus darbus, kaut kādas darbības, ka Dievs paskatītos un viņš tev tāpēc vēlētos dot glābšanu. Te ir rakstīts, nē, tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana. Tas, ka Dievs tev piedod grēkus, tas, ka Dievs tevi glābi un tas, ka Dievs tev iedod mūžīgu dzīvību, tas nav absolūti saistīts ar tevi. Tā ir Dieva žēlstība. Tu to nebija pelnījis. Ja mēs varam paskatīties apkārt, piemēram, mēs skatīties cilvēkiem teikt, o, tas tāds labs izskatās, tas ļoti svēts izskatās. Es varu pateikt vienu lietu, pat vissvētākais cilvēks šajā zālē nav pelnījis būt debesīs. Tas vienkārši ir fakts. Neviens no jums nav pelnījis būt debesīs, un man tai skaitā. Mēs visi esam pelnījuši ēlu. Tas ir tas, ko mēs esam pelnījuši. Bet no žēlastības Dievs mums dod šo pestīšanu. Otrā rakstvieta ir iepriekšējā nodaļa, pirmā nodaļa, Efeziešos 13. un 14. pants. Jēzu, jūs arī esat dzirdējuši patiesības vārdu, Jēzu, tad pa Jēzu sludināja, savas pestīšanas evaņģēlī, un viņam ticēdami esat saņēmuši svētā gada zīmogu pēc apsolījuma. Un šis zīmogs ir mūsu gaidāmā mantojuma ķīla. Līdzreiz iegūsim
pestīšanas pilnība par slavu viņa varenībai. Šī rakstvieta ļoti skaidri parāda to, ka tad, kad tu dzirdēji evaņģēliju, tad, kad tu saprati, ka tu pats nevar un ka tev ir vajadzīgs glābējs, tad, kad tu saprati, ka Jēzus ir kungs un glābējs, tu noticēji šai patiesībai, te rakstīts, ka tajā brīdī, kad tu tam noticēji, automātiski tajā brīdī, kad tu noticēji, tu saņēmi svētā gara zīmogu, svētais gars, es nezinu, varbūt tas nebūtu labākais piemērs, bet tetovējums, piemēram, nu, var jau tur, zini, pēc tam izdēst to tetovējumu laukā, bet nu, tur paliek nospiedumi šāvētē. Bet iedomājies tetovējumu, kur ietetovē tur dzīvi, piemēram, nevar dabūt ārā. Tas ir tas zīmogs, kur nekādīgi vairs nevarēs nost dabūt, un viņš ir, tie rakstīts, šī ķīla, līdz iegūsim pestīšanas pilnību par slavu viņa varenībai. Dievs mums dod milzīgu apsolījumu, tik drošu apsolījumu, un tas beigās ir par godu viņa varenībai. Dievs mūs glāb sev par godu, savas varenības dēļ, nevis mūsu dēļ pirmām kārtām. Viņš mūs glāb sevis dēļ, un šeit ir rakstīts, ka tas ir tikpat droši kā apsolījums. Ja tev ir šis svētais gars, tad tas ir kā ķīla, kas garantē tev glābšanu. Redzi, tātad šī pestīšanas cepura ir pilnīga pārliecība par glābjošo un noturošo Dieva žēlstības spēku. Tev jābūt pilnīgi pārliecinātam par Dieva glābjošo un noturošos glābšanas spēku, žēlstības spēku. Dievs to izdara pilnībā. Un vēl viena rakstvieta no Tesaloniķiešu vēstules, kas atklāja vienu aspektu šai pestīšanas cepurai. Lai mēs ieraudzītu, ir divas rakstvietas, kuras runā par pestīšanas cepuru. Pirmā Tesaloniķiešu vēstule, tā ir dažas nodaļas aiz Efeziešiem, dažas grāmatas aiz Efeziešiem. Piektā nodaļa, 8. līdz 10. pāns, te ir rakstīts. Bet mēs, kas piedaram dienai, būsim skaidrā prātā, tepsimies ticības un mīlestības bruņās un uzliksim pestīšanas cerības bruņu cepuri. Pestīšanas cerības bruņu cepuri. Jo Dievs mūs nav nolicis dusmībai, bet lai mēs iegūtu pestīšanas ar mūsu kungu Jēzus Kristu, kas par mums ir miris, lai mēs kopā ar viņu dzīvotu, vienalga vai esam nomodā vai aizmiguši. Tad šeit mēs redzam, šeit parādās viens vārds, kas parāda to cerības bruņu cepuri. Pestīšanas cerības bruņu cepuri. Ja mēs ļoti neiedziļinātos šajā rakstvietā, mēs varētu teikt tā, jā, tad jau sanāk tā, ka pestīšana nav 100% droša, bet ka tā ir tā, nu, cerība. Nu, es ceru, ka mans dēls uzvarēs futbola sacensībās. Izskatās ļoti vienādas komandas, varētu būt, nu, beigās, zin, tur bija 3-2 bijām vadībā, tie izlīdzināja 3-3, beigās pretinīgi iesi pēdējā minūte, 4-3 zaudējām. Nu, es cerēju, ka mēs vinnēsim, bet, nu, zaudējām beigās. Vai runa ir par tādu cerību? Un šis vārds absolūti to nenozīmē. Pestīšanas cerības bruņu cepura, tā ir tāda, ka tev ir pilnīga pārliecība par to. Tu ceri uz to pestīšanu. Un tava cerība nav balstīta kaut kā, teiksim, nezināmajā. Es nezinu, kāds būs rezultāts spēlē. Bet tava cerība ir balstīta tajā, ko Jēzus Kristus jau ir izdarījis. Tas ir balstīts Jēzus Kristus spēkā, Jēzus Kristus apsolījumā. Nevis tevi. Un tad, kad tu ceri uz Dievu, nekas tev vairs nevar izšaubīt. Tad, kad tu ceri uz Dievu. Un es iedošu jums, es zinu, ka es kādiem kādu laiku apakaļ teicu, jums ir jānoskatās tā filma. Tad Džons Bunjans, 1678. gadā, tad ļoti sen apakaļ, 1678. gadā, sarakstīja Kristīgo lūgu, vai es nezinu, kas tas ir, stāsts, grāmata, ar nosaukumu Svētceļnieka taka. Un tajā grāmatā tiek attālota tieši šī aina par pestīšanas bruņu cepuri un kas notiek, kad viņi nepaklaus Dievu vārdam un tā ir, protams, grāmata sarakstīta, bet tagad viņi ir izveidot ļoti skaista kristīga animācija, tā kā kristīgā animācijas filma angļu valodā. Noteikti iesaku viņu noskatīties Pilgrim's Progress, viņi saucās angliski. Un tur tiek attālota aina un šī filma sākās ar to, ka šis vīrietis, kuram vārds ir Christian, kristietis, budiskais tulkojums, viņš kļūst par kristieti. Viņš tagad dodas ceļojumā projām no vecās dzīves un viņš iet uz mūžīgo dzīvību. Un šajā ceļā viņam nāk visādi sātani, viss šie uzbrukumi. Un šajā patiesībā filmā tiek parādīts, kā kristietis tiek ietērpts visās bruņās.
Un tas, kas tur notiek, kādā brīdī viņi iet pa ceļu, un ļoti grubaļains ceļš, brūģis un tam līdzīgi un grūti. Un viņi paskatās žogam otrā pusē, un tur ir zaļš mauriņš. Un viņš uzkāp uz žogu, viņš skatās, nu cik tālu es redzu, un viņi iet visu laiku paralēli viens otram, ko mēs te mocīsimies pa grūto ceļu, ejam uz vieglo ceļu. Un viņi pārkāp pāri un priecīgi šūpodam iet, līdz viņi lēnām novirzās no kursa, un tad tur sākās vētra un negaiss, viņi paskrien, paslēpjās. Un kas ir ļoti interesanti, viņi nonāk izmisumā. Viņi nonāk izmisuma pilī. Un šī izmisuma pils tiek attēlota kā milži. Nevis Goliāti tikai, bet milži tā, ka šie cilvēki, viņš ir kristietis un tas otrs, kuram vārds ir cerības, starp citu, pēc brīdī tas būs svarīgi. Viņi ir tāda maziņa. Viņš viņu paņēma abas divas vienā rokā un ieliek būri iekšā. Un tad viņi tiek ielikt iekšā būrī, viņiem netiek dots ēst, un tur apkārt ir skeleta galvas, un tur ir vienkārši briesmīgs stāvoklis, un tie milži ir uzsaisīti pretīgi, tādi monstri, varētu teikt, tādi pretīgi, tā, ka tev bail uz viņiem skatīties ir. Un viņš nāk, un tur reiz dienā viņus krata un saka, mirstiet, mirstiet, jums taču jānomirst, ko jūs vēl neesat nomiruši. Un tad tur ir tāds moments, kad viņš saka, ir jau sastā diena, ka mēs neesam ēduši. Viņi sēž šādā būrī, un zini, kas tie brīdi notika? Viņi saka, tas viens kristietis sāk teikt, viņš teica, es esmu vainīgs pie visa tā, nevajadzēja mums novirzīties no patiesības, kāpēc mēs paklausījām man, vajadzēja palikt, kvāja, viņš sāk sevi šaust, viņš sāk sevi pārmest, viņam sākās depresija, viņš saka, mēs netiksim ārā, mums vairs nav cerība, viņš paskatās, tur ir būrs ar skeleta galvām, tur ir ar miroņiem viss pilns, viņš saprot, vispār mums nav cerības. Un viņam pirms tam tika dot tādu vīziju, kur viņš redz tādu vīru, viņš neatpazina, ka tas ir viņš, bet viņš redz tādu vīru sirmiem matiem, kurš, teiksim, 100 gadus būtu sēdējis cietumā. Un viņš tikai tur šūpājas tajā būrī, viņš saka, no hope, nav cerības. Un tajā stāstā atkal atnāk tas milzis, viņš mēģina viņus kratīt, un viņš aiziet projām, viņš saka, bet tu pamanīji? Viņš taču varētu mums vienkārši, viņš grib mums nogalināt, tas ir vairāk kā fakts. Viņš varētu mums vienkārši saspiest, salaust visas kauliņas vienkārši, kāpēc viņš to nedara? Un tas otrs cerības saka, zini, bet man šķiet, ka viņam nav dota tāda vara. Man šķiet, ka viņš tikai dots, lai mūs iebiedētu, bet viņš mums pats neko nevar izdarīt. Un tad, kad viņš nāca, viņš teica, ko jūs vēl galu sev nesat padarījuši? Un viņš saprata tā. Viņš nemazam nevar mums neko nodarīt, bet viņa uzdevums ir tikai padarīt mūsu dzīvi maksimāli nožēlojumu, lai mēs nonāktu vietā, kad mēs vairs negribam paši dzīvot. Un ja jūs paskatīsieties uz savu dzīvi, es varu paskatīties savu dzīvi, un jūs varat paskatīties, daudzi kristieši ir piedzīvojuši brīžus, kuros tu vairs neredzi absolūti nekādu cerību, tu esi pilnīgā depresijā, izmisumā, bezcerība. Tu vairs neredzi jēgu nekam savā dzīvē tā, ka tu gribi padoties. Mozus, Elī, piemēram, lielais vīrs, viņš bija iegūst lielu uzvaru, un stundas, divas stundas vēlāk, viņš saka, Dievs, es vienkārši gribu mirt, viņš vairs negribēja dzīvot. Un mēs ieraugam, ka tajā brīdī, kad viņi bija bezcerības stāvoklī, viņi teica, bet kas ir pretējs izmisumam, ka viņi sēdēja tajā brūrī? Viņš teica, kas ir pretējs tam izmisumam? Kristietis uzdota jautājumu. Un tas Džeks, kurš bija cerība, viņš saka, cerība. Un tajā brīdī, viņš pateica, cerība. No krūtīm izlec ārā tāda atslēdziņa, ko viņa attaisīja būru un varēja izbēgt laukā. Šis stāsts parādīja vienkārši par to, ka vienīgais veids, kā tu var izbēgt ārā no bezcerības, no izmisuma, no depresijas, no tā stāvo, kurā Sātans mēģina tevi ievest, lai tu nevēlētu, lai tu būtu nelietojams. Jo tajā brīdī, kad kristietis ir depresijā, ka kristietis ir izmisumā, ja viņš atrodas tur vairākus gadus, viņš nav lietojams. Pēdējais, ko viņš darīs, ies kādam cilvēkam stāstīt par Jēzus Kristu. Viņš būs kā kristietis, kurš visu laiku ir slimnīcā. Viņš ir kā kristietis, kurš visu laiku ir pie medmāsiņas. Visu laiku viņam kaut kas sāp, visu laiku viņš visu laiku uz slimības lab, viņš nevar atrasties ierindā. Un tas ir ļoti briesmīgs stāvoklis. Tad mēs lasījām, ka mums ir jāuzlauk šī pestīšanas cerības bruņu cepuri. Un šie divi kristieši tika ārā no šīs izmisuma pils. Tad, kad viņi piesauc cerību. Tad, kad viņi piesauc cerību. Es pastāstīšu nedaudz savu pieredzi tagad. Jo, ziniet, bieži vien ir tā, ka, un es domāju, šis ir viens no iemesliem, patiesībā es redzu to, ka bezcerība un izmisums ir tas, kas ir satriecis lielāko daļu kristiešu, kas padara kristiešu neaktīvus.
Un es gāju cauri kādam dzīves posmam, kādi jau to zina, vairāk, kas pēdējās laikos ir pievienojušies, to nezinu. Bet pirms mēs jau bijām nodibinājuši centra draudzi. Es riktīgi sastrīdējos ar Lienu, no tā, kad līdz pēdējiem. Tas bija briesmīgs laiks. Un likās, ka viss būs galīgi slikti, un tajā brīdī man bija tāda sajūta, vienkārši spēcīgs kārdinājums nāk virsū. Es negribu Dievs neko nedibināt draudz, neko, es gribu vienkārši ieprojām no tā visu. Es gribu krist grēkā. Es alkoholu nelietoju, cigaretes nesmēķēju, saltiņa tā laikā nebija. Es tāpat to nepat izvēlējies. Un tad nāca kārdinājums pornogrāfija, epi pornogrāfijas. Un es aizgāju mājās, atvēru datoru, lai kaut ko meklētu, skatītos, un pa laimi es nekur netiku tālu, bet tajā brīdī, kamēr es kaut ko rakstīju datorā, meklēju, lai krist šajā grēkā, un patiesībā paldies Dievam, jo kopš tās dienas es vairs nekad dzīvē tam neesmu gribējis pieskarties. Dievs pilnībā no tā man atbrīvoja, bet ko tas man maksāja? Tajā dienā, kad es kaut ko meklēju, es nezinu, kas notika, un skatoties atpakaļ, vienīgais labākais izskaidrojums, ko es varu teikt, ir, ka Dievs tajā brīdī paņēma projām savu apsardzības roku, un es pilnīgi sajūtu, kā kaut kas ļauns uznāk man virsū. Teiksim, ja man kāds iesist par roku, es to sajustu. Un tieši tāpatās es sajūtu kaut ko pārdabisku, kas notika par mani, nāca milzīgas nāves bailes. Elis bailes bija tāda sajūta, ka Sātans pilnībā ir man pārņēmis, visa tums ir atvērsies. Tajā dienā man veselība, es nespēju vispār funkcionēt. Es vakarā man bija tik slikti, ka es vienkārši sēdēju un trīcēju. Mēs izsaucām ātros, pirmos tajā laikā no entajām tajā laikā, bet tā bija pirmā reize. Mans spiediens bija 220 uz 180, ārsteicis, vēl praktiski būtībā citi arī mirst pie tāda. Tā ir Dieva žēlstība, ka es būtu šodien šeit. Nākšās dienas es nebiju spējīgs vispār aizmigt nevienu no naktīm. Es vienkārši par naktīm mēģināju sarakstīties ar kādu, kas ir Amerikā, kuriem bija diena tā laikā. Es nevarēju vispār nevienu brīdi būt viens pats. Man bija nenormāli baila. Es biju absolūtā izmisumā, bailēs, bezcerībā. Es biju pārliecināts, ka tas, kas bija noticis ar mani, kad es tajā brīdī izdarīju kaut ko, kad es pazaudēju glābšanu, kad es izdarīju kaut kādu grēku, ko Dievs man nevar piedot, un es tagad esmu absolūtā bezcerībā. Jums visiem citiem ir cerības, bet man vairs nav cerības. Es aizgāju uz futbolu, es domāju, kad es varēšu futbolu paspēlēt, es paspēlēju 20 minūtes futbolu, sāku raudāt, vienkārši aizgāju prom, jo sapratu, nekam nav jēga, nekas man vairs nedod prieku. Tas bija viens no, nevis viens no, bet tas bija visgrūtākais posms manā dzīvē, ko esmu piedzīvojis. Un viņš gāja vairākas dienas, ļoti intensīvi, nedēļas, varbūt vieglāk, mēneši, bišķiņ vieglāk, bet patiesībā viņš gāja gadus, divus, trīs, un godīgi sakot, šīs visas sekas patiesībā es jūtu vēl arī līdz šai dienai. Un visā tajā brīdī, kad es atceros to brīdi, kurā vairākas naktis, divi pa nakti, trīs pa nakti, četri pa nakti. Tu gaidi to rīt, kad parādīsies pirmā gaisma. Tu vienkārši dzīvo izmisumā. Es atceros tā laikā, vairāki no jums man rakstījāt īziņas par iedrošinājumu. Nācāt kopā pa nakti, lūdzāt par mani. Entie cilvēki nāca un lūdzu par mani. Un es atceros tad, kad Dāvids krita grēkā ar Becebu, 51. psalms. Mēs lasām, ka viņam bija jābūt darbā, viņš nebija darbā, viņš krit grēkā, iekāroja sievieti, pārkāpa laulību, nogalināja viņas vīru, lai varētu aprecēt viņu. Tad, kad viņš uzzināja, ka viņš saprata, viņam atnāca apgaismība caur pravietu Nātanu, ka viņš ir grēkojis, viņš krit pie zemes, un viena lieta, ko viņš lūdza Dievam, viņš teica, Dievs, atgriez man pestīšanas prieku. Un tas ir posms, kurā es atdaros ļoti ilgu laiku, kad es ne par ko nevarēju priecāties savā dzīvē. Es neredzēju jēgu, es neredzēju gaismu, es neredzēju absolūti nekādu cerību. Es biju pārliecināts, ka es esmu pazudis. Un es varu pateikt godīgi, tajā brīdī tā ir Dieva žēlstība, kā mēs vispār, es personīgi un mēs kā ģimene tam izgājām cauri, bet tas ir visgrūtākais posms, ko es atceros, ko es piedzīvoju savā dzīvē. Tieši šis izmisums, bezcerība un depresija. Un vienīgais, kas man izvilka cauri tajā laikā, ilgākā laika posmā, un atjaunoja to visu, kas bija sagrauts, bija Dieva vārds, Dieva apsolījums. Ka Dievs ir daudz spēcīgāks nekā mēs, Dievs ir daudz varenāks nekā mēs, un ka Dieva apsolījumi ir daudz lielāki, un Dieva, Jēzus Kristus nāk pie krusta Golgotā, ir daudz lielāk nekā mūsu grēks un mūsu kritieni. Tā viena lieta, ko es gribu, lai mēs saprotam, ja es glābšanu nevaru nopelnīt ar labajiem darbiem,
tad es viņu nevaru pazaudēt arī ar ļaunajiem darbiem. Tā ir viena lieta, kas mums jāsaprot. Ja es glābšanu nevaru nopelnīt ar labiem darbiem, tad es to nevaru arī pazaudēt ar ļaunajiem darbiem. Ja es glābšanu nespēju nopelnīt, tad es nevaru arī pazaudēt to, ko es esam nespēju nopelnīt. Redziet, Dievs nevēlas, lai mēs dzīvotu bailēs, un tomēr es ilgu laiku dzīvoju bailēs, un es zinu, ka kādu no jums esat dzīvojuši bailēs, un iespējams šodien dzīvojat bailēs. Vai varbūt tā, ka jūs klausīsieties ierakstā, tad varbūt tu dzīvos tajā brīdī bailēs. Un redziet, Sātans nāk pie tevs, un viņš mēģina tevi ar meliem un izmisumu panākt to, ka tu atmeti šo pestīšanas cerības cepuri un notici patreizējām sajūtām un apstākļiem, ka tu notici patreizējām sajūtām un apstākļiem, ka tas, kam tu šobrīd eji cauri, ka tev liekas, ka tā ir realitāte, ka tas tiešām tā ir un nekas to vairs nevar izmainīt. Un tāpēc es jums gribu iedot šodien trīs tādus apsolījumus, kas parāda to, cik droši ir mūsu pestīšana, lai ik viens no mums varētu uzvilkt pestīšanas bruņu cepuri. Un pirmais būs no, pirmie divi būs no Jāņa evaņģēlija, ko Jēzus teica, un trešais būs no Pāvila vēstules romiešiem. Jāņa evaņģēlija 6. nodaļa, pēc tam 10. nodaļa, tad romiešiem 8. nodaļa. Pirmais ir Jāņa evaņģēlija 6. nodaļa, 37. līdz 40. pāns. Jēzus saka tā. Katrs, ko tēvs man dod, nāk pie manis. Un kas nāk pie manis, tos tiešām neatstumšu. Jo es esmu no debesīm nācis, lai darītu nevis, ko es gribu, bet ko grib tas, kas mani sūtīs. Bet tā ir mana sūtītāja grība, tātad Dieva grība ir, lai no visa, jeb no visiem cilvēkiem, ko Dievs man ir devis, es nenieka nezaudētu. Bet to celt augšā pastrā dienā, jo tāda ir mana tēva grība, lai ikvienam, kas skata dēlu un viņam tic, būtu mūžīgā dzīvību. Un es viņu celtu augšā pastarā dienā. Mēs redzam to, ka Dieva griba ir tāda, kad visi cilvēki, ka neviens, lai neviens netiktu pazaudēts, absolūti neviens, tā ir Dieva griba, ka neviens netiktu pazaudēts. Un te ir rakstīts, jo tāda ir mana tēva griba, 40 pāns, lai ik viens, kas skata dēlu viņam tic, tam būtu mūžīgā dzīvība. Tad Dievs grib, lai katrs ik viens, kurš tic uz Jēzu Kristu, var būt droši, ka viņam ir mūžīgā dzīvība. Ja tu tici Jēzu, kas esam kungam glābējam, tev jau ir mūžīgā dzīvība. Dieva griba tāds, tāda viņa ir. Dievs neko nevēlas pazaudēt, tāda nav viņa griba. Tāpēc mēs varam būt droši, un tas ir Dieva apsolījums. Tev nav jāuzticās savām sajūtām, tiem apstākļiem, kuram tu eji cauri. Tev nav jāuzticās tām domām, tiem meliem, tam izmisumu stāvoklim, kuram tu eji cauri. Bet tu var būt droši, ka Dieva grība ir, ka neviens nepazūst, bet ka visi iegūt mūžīgo dzīvību. Un tad jautājums, kam tu izvēlies ticēt? Sajūtām vai tam, ko Dievs saka? Otrais no Jāņa evaņģēlija 10. nodaļas. Dažas nodaļas tālāk. 27. un 29. pāns ir rakstīts, mana savis dzird manu balsi, es tās pazīstu un viņas man seko. Es tām dodu, Jēzus saka, es tām dodu mūžīgo dzīvību un viņas ne mūžam neies bojā. Un neviens tas neizraus no manas rokas, jo mans tēvs, kas man tās devis, ir lielāks par visiem un neviens neko nevar izraut no tēva rokas. Es nezinu, cik skaidrāk vēl Dievam būtu jāuzraksta, ja viņš gribētu mums pateikt, ka neviens neko no manām rokām izraut nevar. Mēs dažreiz sportā sakam, nu izrautu uzvaru tā, ka no rokām ārā. Nu jau praktiski viņam bija tā uzvara, bet nu pēdējā sekundē tur kāds kaut ko izdarīja. Ar Dievu tā nav iespējams. Dievs neko neizlēž ārā no savām rokām. Te ir rakstīts, viņš katrai dod mūžīgo dzīvību. Es tam dodu mūžīgo dzīvību. Redziet, ja tas tā nebūtu,
tad varētu būt tā, ka tu savā dzīves laikā šajā glābšanas procesā varētu izdarīt kaut ko tādu, kas it kā tev liktu pazaudēt mūžīgo dzīvību. Pieņemsim, tas ir kaut kāds milzīgs grēks. Nesaukšu vārdā, nezinu, nav nejausmas, bet kaut kāds liels grēks. Un iespējams, katrs no jums varētu to grēku viens teikt, slepkavību viens teikt, tur tas, vai vēl nezinu kas. Bet būtu kaut kas, ko tu varētu izdarīt, tad sanāk tā, ka Dievs ir melojis, tāpēc, ka viņš saka, es tam dodu mūžīgo dzīvību. Bet ja tu nedabūtu mūžīgo dzīvību, tev būtu bijis un tu viņu pazaudēji, tad sanāk, ka Dievs ir melojis un tu pazaudēji savu mūžīgo dzīvību. Un, jo, kāpēc saka, Dievs būtu melojis? Jo viņš saka, es tam dodu mūžīgo dzīvību. Mūžīgā dzīvība ir mūžīgā dzīvība, tad, kad tu viņas baudīsi visu mūžību. Un tad, piemēram, kāds varētu teikt tā, es pieņēmu Jēzus 1998. gadā, bet 2015. gadā es izdarīju kaut ko tādu, kas man lika pazaudēt šo glābšanu. Tad sanāk tā, ka Dievs tev deva nevis mūžīgo dzīvību, bet tev bija 17 gadu dzīvība. Ja tu būtu nomiris laika posmā no 98. līdz 2015. gadam, tu būtu gājis uz debesīm, bet tāpēc, ka tu 15. gadā kaut ko izdarīji, tad tu pēc tam eji uz elu. Tas ir pilnīgs absurds. Tas pat tur nav nekāda loģika. Tāpēc skaidrs ir tas, ja Dievs dod mūžīgo dzīvību, tad viņš dod mūžīgo dzīvību. Viņš nedod dzīvību uz 15 gadiem, uz 100 gadiem, uz 1000 gadiem. Viņš vai tev dod mūžīgo dzīvību, vai viņš tev nedod mūžīgo dzīvību. Un šeit ir rakstīts kas? Te ir rakstīts, es tām dodu mūžīgo dzīvību. Ok. 29. pāns atlāja vienu lietu. Viņš atlāja vienu lietu. 29. Mans tēvs... kas tās devis, ir lielāks par visiem, un neviens neko nevar izdraut no Dieva rokas. Tātad ne sātans, ne grēks, absolūti nekas. Un tad ir kāda cilvēka, kas argumentē tā, bet tu pats vari aiziet projām no Dieva. Tu pats vari izrauties no Dieva rokām. Un zini, patiesībā tas arguments arī dzen neiztur kritiku, tāpēc, ka lai tu varētu izrauties no Dieva rokām, tev ir jābūt lielākam nekā Dievam. Jo te ir rakstīts tā, iemesls, kāpēc tu nevari izrauties no Dieva rokām, ir ļoti vienkārši, tāpēc, ka Dievs ir lielāks pār visiem. Un neviens neko nevar izraut no tēva rokas. Un ja tu gribi pateikt to, kad, piemēram, ja tu vari izrauties no Dieva rokas, tad tas ir vienādības zīme, ka teikt, ka tu esi lielāks nekā Dievs. Jo te ir rakstīts, neviens neko nevar izraut no Dieva rokas. Tas ir neviens spēks no ārpuses un neviens spēks no iekšpuses. Ja tu esi Dieva rokās, tad tu nevar tikt izrauts no Dieva rokām. Un ja tu domā, ka tu vari izrauties no Dieva rokām, tad es teiktu tā, nedomā tik augsts par sevi. Nu, nē, es tu tik spēcīgs, lai tu izrautos no Dieva rokām. Pierādījums tam ir. Piemēram, mani Joēla, mazā meita. Viņā var domāt, ka viņi var izrauties no manām rokām. Viņi bieži vien grib izrauties no rokām, īpaši Lienē, kaut kas ir rokās ēdams, kaut kas manai, tad viņi to jūt pilnīgi kādu spēku, viņi mēģina izrauties no tavām rokām, bet viņi nevar izrauties no manām rokām. Tāpēc, kad es esmu viņas tēvs, es esmu stiprāks par viņu, un viņi kā meita, mana mazā meitiņa, vispār gadu veca pat nav vēl, viņi nevar izrauties no manām rokām. Un kur un vēl vairāk mēs, un atcerieties, psalmists Dāvids man šeit teica tā, kas ir cilvēks, ka tu viņu piemini? Kas ir cilvēks, ka tu viņu piemini? Un atbildi tāds, nu nekas, cilvēks taču ir putekļi, cilvēks šodien, viņš ir kā ziets uz lauka šodien zienu un līdiem, viņš vairs nav uzpūšu vēšu un tas vietas pat vairs neatcerās. Daudz cilvēku grib atrast savu kāpu vietu saviem vecākiem. Viņi pat nevar atrast. Tur jau kāds cits virsūr uzraksts dažreiz. Tas kāpu vietas ir pazudušas. Paies 100, 200, 300 gadi, jā, tad, kad tu nomirsi tavu bērnu, pa tevīm raizēsies, pārdzīvos, tavi mazbērni vēl atcerēsies tev, varbūt mazbērni atcerēsies tev, bet jau 4., 5., 6. paaudze, viņi vienkārši zinās, jā, bija tur kaut kāds, nu, es, kad skatos savu cilskoku, nu jā, kaut kāds onkuls melbaltā bildē, bet ko man tas izsaka? Tāds pats uzvārds kā man, tas arī viss. Bet patiesībā tas absolūti neko nemaina. Mēs visi mirsim, un mēs neesam tik spēcīgi, lai mēs varētu izrauties no Dieva rokas. Viss, ko es tev gribēju pateikt, ir tas, ka tu Dieva rokās esi pilnīgā drošībā. Nu tad Pāvils romiešiem 8. nodaļā 31. līdz 33. pantam. Ne, mēs vispār pastīsimies no 8. nodaļas līdz 39. pantam, bet pa fragmentam iesim uz priekšu 8. nodaļa 30, no 31. panta sākot.
Un viņš mēģina parādīt to, kas mūs var šķirt no Dieva mīlestības. Vai var būt kaut kādas lietas, kas mūs var šķirt. Un tad viņš uzdos jautājumus, retorisks jautājumus, un pastīsimies, kā mēs viņam varam atbildēt. Viņš saka tā, ko mēs par to visu ko nu sacīsim par visu to? Pirmais jautājums. Ja Dievs ir par mums, kas būs pret mums? Atcerieties, Jāņa evaņģēlijā bija rakstīts, ka Dievs ir lielāks par visiem un neviens neko nevar izraut no Dieva rokas. Tātad balsoties kaut vai uz to pašu pēdējo rakstu vietu, ja mēs teiktu, ja Dievs ir ar mums, kādai būtu jābūt atbildē, kas būs pret mums? Ko jūs varētu teikt? Nekas. Absolūti nekas. Tu var teikt, tu tur varētu likt sātanu, tur varētu likt cilvēku, tur varētu likt pats sevi, bet nav absolūti nekas, ko tu var likt pretī Dievam. Ok. Pamatojums. Viņš jau sava paša dēlu nav saudzējis, bet to par mums visiem nodevs nāvē. Kā tad viņš līdz ar to mums nedāvinās visas lietas? Atbilde ir kāda? Protams, ka dāvinās visas lietas. Ja jau viņš šo visu dara, protams, ka dāvinās. Nākošais jautājums. Kas apsūdzēs Dieva izredzētos? Tātad Dieva bērns. Kurš var apsūdzēt Dieva bērns? Jautājums. Un tā atbilde nav, ka sātans mūs var apsūdzēt. Vienīgais, kas ir pats lielākais, un nākušais pantiņš to norāda, viņš prasa, vai Dievs, kurš mūs taisno? Kurš var apsūdzēt mūs? Vienīgā pareiza atbilde ir vienīgais, kas mūs var apsūdzēt, ir Dievs. Dievs ir vienīgais, kurš mums var apsūdzēt, jo mēs esam grēkojuši pret Dievu. Viņš mūs var apsūdzēt. Bet te ir rakstīts tā, ja Dievs mūs taisno, tad kurš apsūdzēs mūs? Un atbilde ir kas? Neviens nevar mūs apsūdzēt. Tāpēc, ka Dievs... Es zinu, ka šis ir, kādiem šis piemērs nepatiks, bet jūs sapratīsiet ļoti labi. Es atceros, kādreiz bija tāda kārtas spēle cūkās, un kādreiz kristiešiem neļāva spēlēt kārtas, jo tas bija grēks. Vecāka paudze, kad galva jaunākie nespapakojiet runu, tāpēc, ka viņi tikai zina UNO. Bet tur bija tāda spēle, tur bija, es neatsos no cipara, tur bija no kaut kā, nezinu, no cik līdz kaut kādiem desmit, tad tur bija kalps, tad bija dāma vai karaliene, un tad bija kungs, un tad bija tas dūzes, man liekas, policijas vai kā tur bija. Un tad iznāca, kādām nāca līdz, bija tāds superkārts, pokers vai džokers, neatsos, kas tur bija. Nu, super lielākā kārts, tas nav labs piemērs, ok, bet jūs sapratāt to. Un tajā brīdī, kad tu spēlē, parasti atsos, tā, ka bija viena, es biju jaunies laikā, bet tad, kad es biju viens, piemēram, viena kārts tikai bija tāda, un pēkšņi dabūt to džokera kārtu, tevi tāds. Tāpēc, ka tu zini vienāga, kurš ko uzliks, vai tur būs dāma, vai tur būs karalis, un kāds varbūt domā, ka viņš to dūzu uzliks, tevi tāds, mani džokers, un tu uzliec. Tā ilustrācija palīdz labāk saprast to, ka ja Dievs tevi taisno, tad neviens tevi nevar apsūdzēt. Ejam tālāk, 34. pants. Jautājums, kas mūs pazudinās? Vienīgais, kurš mūs varētu pazudināt, ir Jēzus Kristus vienīgais. Bet viņš prasa, vai tad Kristus Jēzus, kurš ir, un tad ir trīs lietas, kurš ir nomiris, vēl vairāk, kurš ir augšām cēlēs, un ir pie Dieva labās rokas, un arī mūs aizstāv. Vai Jēzus, kurš mūs aizstāv, ir tas, kas mūs pazudinās? Iedomāties, tiesas zāle, tev ir tiesnesis, un tev ir, piemēram, tavs advokāts, tavs aizstāvs. Tavs advokāts tev nevar pazudināt, advokāts tev var tikai aizstāvēt. Ja Jēzus ir tavs advokāts un tavs aizstāvis, tad Jēzus nevar tev pazudināt. Pareizi. Te ir rakstīts, kas mūs pazudinās. Vai Jēzus Kristus? Atbildi ir nē. Tātad, ja Jēzus Kristus tevi aizstāv, tad kurš ir tik spēcīgs, kurš varētu tev pazudināt Dievu priekšā? Atbildi ir absolūti neviens. Ok, nu labi, bet kurš, kas mūs var šķirt no Kristus mīlestības? Kurš mūs šķirs no mīlestības? Un tad tiek uzskaitīt veselu čupa lietām. Ciešanas, izbailes, vajāšanas, bads, plikums, briesmas, zobens. Vai šīs lietas mūs var šķirt no Kristus mīlestības? Nākošais pants. Nē, visās šīs lietās, kurās lietās? Ciešanās, izbēlēs, vajāšanās, badā, plikumā, briesmās, zobenā. Visās šinīs lietās mēs pārpārim paliekam uzvarētāji tā spēkā, kurš mūs ir mīlējis. Kurš mūs ir mīlējis. Viņš saka tāpēc. Viņš saka, es esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīvība, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošās, ne nākamās, ne spēki,
ne augstumi, ne dziļumi, nekāda cita radīta lieta mūs nevarēs šķirt. Atcerieties, šeit mēs uzdevām jautājumu, kurš mūs var šķirt no Kristus mīlestības? Viņš atbild, ka nekas mūs nevarēs šķirt no Kristus mīlestības, kas ir atklājusies Kristu Jēzu mūsu kungā. Šī rakstiet ļoti skaidri parāda to, kad absolūti nekas tev nevar šķirt no Dieva mīlestības, ja viņš tevi aizstāv, ja viņš tevi mīl, ja viņš par tevi ir nodevies, ja viņš tevi ir izglābis, ja viņš ir piedevis tavus grēkus, tu esi uzticējies viņam. Un vēl mēs pirmā rakstīja, ko mēs skatījāmies, ka jo no žēlastības jūs esat pestīti ticībā, tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana, tad kurš var nostāties starp tevi un Dievu? Un atbildi ir absolūti neviens. Absolūti neviens. Klausieties, ja Dievs mūs glābi bez mūsu nopelna, tad vai Dievs darīs mazāk mūs turpinot glābt? Vai ja Dievs tevi izglāba, tad vai Dievs darīs mazāk tevi noturot glābšanā? Ja Dievs tevi iecēla šeit, tad vai viņš būs tik vājš, lai tevi noturētu šeit? Vai, un ziniet, tam varētu piekrist, ja glābšana būtu atkarīga no divām daļām. Viena daļa ir, ko Dievs dara, otra daļa, ko tu dari. Mēs pieņemam to, ka Dievs izdara 100% glābšanas daļu. Un tad mēs, kā nu kurais? Kāds varbūt izdara 100% un kāds neizdara 100%. Tad mēs varētu teikt tā, tas, kurš izdarīja visu savā dzīvē pa 100%, tas var saņemt Jēzus 100% un iet iekšā debesīs. Bet ja tu izdara pa 99% vai mazā procentiem, tad tu nevari iet debesīs. Tad es varētu teikt, jā, tad glābšana ir divdaļīga un tu vari viņu pazaudēt, jo tu neizdarīji savu daļu. Bet tas tā nav. Dievs tevi izglāba, viņš tevi uztur glābu līdz dienai, kad tu iesi debesīs. Ja Dievs tevi izglāba, tad, kad tu biji sātana bērns, tad, kad tu biji Dieva ienaidnieks, tad kā lai Dievs tevi neturpina glābt līdz galam, ja tu esi tagad kļūst par Dieva bērnu? Un ja tas tā būtu, tad sanāk, ka Dievs pret tevi bija labāks, tad, kad tu biji sātana bērns, un sliktāks par tevi, tad, kad tu kļūst par Dieva bērnu. Proti, viņš tevi izglāba no sātana vārs un iecēla savu valstī, un tad saka tā, pats tagad tu tiec galā, ja nē, tad es neko nezinu, ja tu atkatīs apakaļ, tā ir tava problēma. Es rokas paņem prom no tā. Bet tā nav. Ja Dievs tevi izcēla un ielika šeit, tad Dievs arī izdarīs visu, lai tu paliktu tajā vietā. Tāpēc, atbildot uz jautājumu, vai ir kāds, kurš tev var izraut no Dieva rokām? Nē. Vai ir kaut kas, ko var izdarīt sātans, lai panāk to, ka tu pazaudē glābšanu? Nē. Vai ir var pienākt brīdis, kurā Dievs vienkārši pasaka, tu man esi apnicis, tu esi tāds grēcinieks, tu vienkārši nemainies, tu esi pēdējais mēsla gabals, tu man esi apnicis, es atsakos ne tevs kā no savu bērnu. Tinies projām. Tu man esi vajadzīgs. Un jautājums, vai tu vari pats kaut ko izdomāt, zini, kas ir, man vispār tā kristietība nav vajadzīga. Es aiziešu projām. Man Jēzus Kristus nav vajadzīgs, es varu iztikt bez Jēzus Kristus. Aiziet, atbildes visiem jautājumiem, nē. Bet jūs teikt, bet kāpēc ir tik daudz cilvēku? Redzi, tikai tāpēc, ka cilvēks ir bijis baznīcā, tikai tāpēc, ka cilvēks ir bijis kristīts, tikai tāpēc, ka cilvēks pat ir bijis daļa no draudzes, daļa no baznīcas, nenozīmē, ka viņš ir bijis paties kristiets. Un iemesls, kāpēc daudz cilvēku aiziet projām un mums izskatās, vau, viņš pazaudē glābšanu, patiesībā viņš neko nepazaudē, viņš neko nebija iegūs pirmām kārtām. Un otrkārt, ja mūsu uzdevums nav pateikt, viņš bija glābs, nebija glābs, pazaudē glābšanu, nepazaudē glābšanu. Mums vispār nav jādomā tādās kategorijās. Tas ir Dieva darbs. Mūsu darbs ir uzvilkt pestīšanas bruņu cepuri. Tad, kad mēs atrodamies kara laukā pret sātanu, mēs esam pārliecināti par to, ka mums ir piedots. Un pēdējā rakstiet, ko es gribu pieminēt, iedot jums drošu ankuru, pie kā tu varat vērties, Ebrejiem 6. nodaļa. Ebrejiem 6. nodaļa. Mēs lasam. Gribēdams apsolīja mantiniekiem vēl vairāk parādīt savu negrozāmo gribu. Tātad Dievs gribēdams mantiniekiem, saviem bērniem parādīt savu negrozāmo gribu. Dievs tāpēc to ir apstiprinājis ar zvērestu, tad Dievs ir Dievs zvērestu, lai šīs divas negrozāmās lietas, un Dievam taču nav iespējams melot, būtu par stipru paskabinājumu mums, kas esam meklējuši glābiņu, tad mēs esam nākuši pie Jēzus Kristus, esam lūgušies, saturot gaidāmo cerību, mēs runājam par pestīšanu, lai tā šī cerība mums ir par drošu un stipru dvēseles ankuru, kas sniedz iekšā aiz priekšu, kur Jēzus par mums ir iegājis kā ceļvedis kļūdams uz mūžiem par augsto priesteri pēc Melhisedeka kārtas. Mēs ieraugam to, ka
pestīšana, šī cerība, uz ko mēs liekam, ir drošs un stiprs dvēseles ankurs. Jūs zināt, kāda nozīme ir ankuram? Ankurs tiek ielaists iekšā jūrā, un tad, kad ir vētras apkārt, tad, kad sātans nāk ar izmisumu, ar pestīšanas, zaudēšanas domām, mēģina tev pazemināt, mēģina melot, mēģina tevi dzīt depresijā, izmisumā, visā pārējā. Lai tajā brīdī tu var pateikt, ka tev ir šī gaidāmā cerība, ka tu var pateikt tā, lai arī jūtos Jēzus sakauts, es nezinu, kas notiek Jēzus, bet es ceru uz tevi, Jēzus paļaujos uz tevi, un šī cerība tev kļūst par drošu un stipru dvēseles ankuru, un tur rakstīts, kas sniedz savus priekškaru. Tie, kas varbūt nesaprot vecajā derībā, šis priekškars nozīmē to, ka neviens nevarēja iet iekšā, tikai svētais priesteris reizi gadā. Bet Jēzus Kristus izgāja viņam cauri, viņš saka, jūs visi varat nākt kopā ar mani. Un viņš saka, ka šis ankurs ir tas, kas jūs ieved iekšā mūžīgā dzīvībā. Un šis ankurs ir šī cerība uz Jēzu Kristu, ka tava pestīšana ir pilnīgi droša Jēzus rokās. 17. pāns, Efeziešu vēstulē, 6. nodaļā, ņemiet pestīšanas brūņu cepuri. Es ceru, ka jūs varētu ieraudzīt, ka pēc tev kā kristietim ir nepieciešama pestīšanas brūņa cepura. Mūsu cīņa ir pret sātanu. Sātans nāk un mēģina tevi sakaut visos iespējamos veidos. Un lielu daļu kristiešos viņš sakāja ar to, ka viņi dzīvo bailēs par savu glābšanu, viņi nav pārliecināti, vai viņi ir pestīti, un sātans viņš viegli tādā veidā ir sakāvs. Un tāpēc tev kā kristietim ir ikdienā jāuzvelk pestīšanas brūņa cepura, lai neviena sātana doma tev netrāpītu un nenozaka tavu pārliecību par pestīšanu. Un es zinu to, ka vienmēr mūsu baznīcā sēž kāds, kurš domā, par ko vispār šodien bija stāsts. Un redzi, es gribu cerēt to, ka teiksim tā, esošie kristieši, jūs dzirdējāt, un jums tas bija tāds, ok, tas ir labs iedrošinājums, tas ir pastiprinājums, tas ir ļoti labi un noderīgi. Bet ir kādi cilvēki, kur Jēzus Kristu vēl nepazīst kā savu kungu glābēju. Un viss tas, ko es teicu šobrīd, vai ko mēs mācījāmies šodien, tas varbūt uz tevi neatiecās, jo tevi tāds, es vispār pat nezinu, vai man grēk man ir piedot. Es gribu, lai tu vari zināt, ka tev arī dzen ir pieejama šī pestīšanas brūņa cepura, ka Jēzus Kristus ir nomirs pie krusta arī par taviem grēkiem. Tā problēma ir tajā, ka daudz cilvēku neatzīst savu grēku, viņi neatzīst savu vajadzību pēc Dievu. Bet Dievs sūtīja savu dāvanu Jēzus Kristu, nevis vienkārši viņš atnāca tāpat, bet viņš nomira pie krusta, lai tev varētu tikt piedots. Viņš augšām cēlās, lai tev varētu būt piedots. Un tur rakstīts, viņš ir pie Dieva labās rokas, un viņš mūs aizstāv. Tad, kad tu, nu, ik viens no mums kādu dienu, mēs kādu dienu stāvēsim Dieva soļa krēsla priekšā. Tikā. Varbūt es tagad izskatos labāk pēc tiesneša. Viņam būs tas, nezinu, kāds tiesnešs. Dievs stāvēs, un viņš teiks, tā viņš nestāvēs, viņš teiks, Elise, kā man teikt, tu būsi vizule? Ja viss būs kārtībā, pēc 15. jūnija viņa būs vizule. Elise vizule. Viņiem būs jāaiznā priekšā, tu var nenākt, bet viņiem būs jāaiznā priekšā. Tu esi grēkojusi. Tu esi darījis daudz ļaunu savā dzīvē. Un jautājums tagad ir tāds. Lā, mēs zinām, Elis, tu kristījies mucā. Un tu esi uzticējis savu dzīvi Jēzum Kristu. Mēs zinām, ka tu esi Dieva meita. Un mēs zinām, ka Jēzus Kristus teiks, es par Elis esmu nomirs. Es par Elis grēkiem esmu samaksājis. Un Jēzus būs tas advokāts, kurš teiks, Tēvs, Elīs uzticējās manām rokām. Viņa atdeva savu dzīvi tev, ja es viņu uzticējās. Bet tad būs kādus, kur vārdus izsauks, un es tagad neiešu saukt nevienu vārdu, bet, piemēram, tur, kur man soma sēž, tur, piemēram, ir Pēters. Pēters, izsauc Pēteru. Un Pēters savā dzīves laikā nekad neticēja Jēzumu. Vai viņam bija tāds, jā, es varu pieņemt, ar nepieņemt. Un viņi izsauc Pēteru priekšā, un Dievs viņam saka, Pēter, tu esi grēkojis, tu esi darījis šito un šito un šito, un Jēzus Kristus vairs nevar būt viņa aizstāvis, un ja viņu tiesās Dievs, un viņam nav Jēzus Kristus, kas viņu aizstāv, tad viņš tiks pazudināts, un Dievs viņu teiks, eņģeļi, paņemiet viņu ciet, un metiet viņu ēles ugunīs,
kur būs raudāšana, zobu trīcēšana. Un no turienes iespējams ārā vairs nebūs tik nevienam. Un Pēters, kurš nebija līdzi savu ticību uz Jēzus Kristu, viņš tiks atraidīts no Dieva un viņš noies ēlas ugunīs. Vienīgais, kurš tevi var izglābt, ir Jēzus Kristus. Un tāpēc mēs studinām Jēzu Kristu krustā sisto, kurš ir nācis, lai piedot visus tavus grēkus. Un ja tu vēl neesi izdarījis savu izvēli, un tu neesi uzticējis savu dzīvi Jēzum Kristum, tu neesi lūdzu Jēzum, lai viņš tev piedod, lūdzu, lai Jēzus tev piedod tavus grēkus. Jo mums pēc brītiem būs svētais vakarēdiens, kur mēs domāsim par to, kā Jēzus miesa tika salauzt, kā viņas asins tika izliets par taviem grēkiem. Bet tas biķeris, tas vakarēdiens, viņš jau tevi neglābi, ja tu netici Jēzum Kristum. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, ka tu savā dzīves laikā izdari izvēli uzticēt savu dzīvi Jēzum Kristum. Ja tu to neizdarīsi, un tu nonāks Dieva soģa krēsla priekšā, un Jēzus nebūs tavs advokāts, tu būsi visnolādētākais cilvēks, kāds jebkad var būt. Bet Jēzus ir tavs cerība. Es aicinu, ka šajā brīdī mēs varam lūgt Dievu. Debes Tēvs, mēs pateicamies to, ka mums ir dota droša pestīšana. Mēs pateicamies to, ka mēs varam uzvilkt pestīšanas bruņu cepuru, un patiesībā tu esi tas, kurš mūs aicina uzvilkt šo pestīšanas bruņu cepuru, lai neviens no mums nestaigātu apkārt sakauts, bez bruņu cepurus, viegli ietekmējams, kuriem Sātans var uzsūtīt izmisumu, bailes, depresiju. Tās es lūdzu, lai tu uzrunā katru ikvienu. Un paldies, ja kādiem tavs vārds ir varējis nostiprināt to, ka tavās rokās viņi ir droši un ka neviens nevienu nevar izraut no tavas rokas, Jēzus. Ka viņi var būt pilnīgi droši tavās rokās. Ka viņi var apzināties, ka viņiem vairs nav jāizpelnas nekas. Viņiem nav jācenšās darīt labos darbus, lai kaut ko nopelnītu, tāpēc, ka tu to dod žēlstībā. Un tāpēc, Jēzus Kristus, vēlos lūgt, lai tu palīdzi katram kristietim, katram centraudzes klausītājiem, nācējiem, kurš nāk šeit un klausās, ka tas, kurš ir tavs bērns, ka viņš spēja apzināties to, ka tevī viņš ir pilnīgā drošībā. Bet tāpat es lūdzu Jēzus par tiem, kuri šobrīd, ja viņi šodien nomirt, viņi nevarētu nonākt debesīs, tāpēc, ka viņi ir grēkojuši, viņi nav pieņēmuši tev kā savu kungu glābēju, viņi nav noticējuši tev kā savam kungam. Es lūdzu, Jēzu, ka tu viņiem dod šo glābjošo ticību, ka viņi var piesaukt tevi, ka viņi var teikt, Jēzu, es ticu, izglāb mani, piedod man manus grēkus, un ka viņi var saņemt šo piedošanu. Tāpēc, ka tu pats esi teicis, nāciet un ņemiet, ēdiet, es jums to dodu pa brīvu, kurš ir izslāpis, nāciet un ņemiet, kurš ir izsaldis, nāciet un ēdiet. Tāpēc tās es lūdzu, lai tu, Svētais Gars, lūdzu uzrunā katru sirdi, kurš tev vēl nepazīst, lai viņi kādien varētu tev piesaukt kā savu kungu glābēju. Tu lūdzu, Jēzus, tavā vārdā. Amen.